Re, viss ēters ir te! Latvieti izdomās pati, kā uzvedīt, bet anglietei vajag precīzu instrukciju, tā secina Irīna Grīna, kurai rokdarbi Lielbritānijā no hobija kļuvuši par biznesu. Ir jāvada tamborēšanas kursi un jāuztur tiešsaistes veikaliņš. Līdz ar pandēmijas sākumu Lielbritānijā rokdarbi atguvuši popularitāti. Vairāk stāsta korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Nelielā, bet gaišā mājas piebūve ir Irīnas pasaule. Kur garlaikota kaķa uzraucībā top dažādi rokdarbi, pamācības un fotogrāfijas interneta veikaliņam. Irīnai rokdarbi ir tuvi kopš bērnības, un pirms 6 gadiem pārceļoties uz Angliju, sākumā skaistās klētas tika tamborētas pašai sev. Sieviete pienāca pie manis un prasīja, kuras tad ņēma šo kleitu, un es pasaku, nu es pati tamborēju. Un viņa man teica, ka viņa visu mūžu ļoti gribēja iemācīties tamborēt. Un tā es viņai saku, nu labi, es varu iemācīt, nav nekādu problēmu. Viņa bija tik priecīga un labi, kad mēs varam sākt? Un sākam mēs pēc nedēļas jau sākam mācības un viņa saka, tev ir talants, tev vajag mācīt arī citus cilvēkus, man ir ļoti daudz draudzenes, kuras arī gribētu iemācīties. Un tā mēs salasījām grupiņu un sākām tikties katru pirmdienu. Savu internetu veikaliņu vietnē Etsy Irīna atvēra, pateicoties kādai kursa apmeklētājai. Taču pārdošanas sākumā nevisai veicās. Viņa saka, Irīna, tev noteikti vajag atvert savu Etsy veikalu, davai, es tev palīdzēšu. Nu labi, es atvēru, ieliku tur kaut ko tirgoties, neviens neskatās, neviens neko nepērk. Nu labi, nu kā ir, tā ir, nu lai tur stāv. Un tā tas veikaliņš arī stāvēja 2 gadus. Bet jaunajā darba vietā iepakojuma dizaina studijā pieredzējušās kolēģis nāca palīgā ar padomiem un pandēmijas laikā sāka veikties ļoti labi. Kā parasti cilvēki tur skatās 1., 2., 3. lapa un visā labi, es izvēlējos, man pietiek. Un neviens tur neskatīs 100 tur kaut kādā lapā, kas tur ir. Viņa arī man pastāstīja, kā pareizi aprakstu uztaisīt tajā Etsy veikalā. Tur atslēg vārdus arī, ļoti ir svarīgi pareizos vārdus atrast, lai aprakstītu savu produkciju, lai cilvēki varētu ātri tevi atrast. Internetā pērk ne tikai tamborētos groziņus, bet arī Latvijā ražoto kokvilnas dzīju un citas lietas. Ko nosūtīt pircējiem palīdz jaunākais dēls Artūrs, kurš tad, kad izaugs, pārcelsies uz Latviju. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Dorsetas, Lielbritānijā.